Rally krosa sezona tuvojas savai izskaņai, un tā ir gaidām tātad jau šajā sestdienā nedēļas nogalē. Un par to, ko mēs varam sagaidīt šajā pasākumā, mums vairāk pastāstīs Jānis Bergs un Edijs Oš. Es jau gan pāris faktus esmu uzinājuši šajā rītā, jo teikšu godīgi, ar rally krosa vairāk esmu uz jūs. Bet, Edī, kā tad ir Jāni? Nu, redz kā. Jāni, kā tad ir, kāda ir bijusi šīta sezona kopumā? Sezona patiesībā ir bijusi ļoti, ļoti forša, spraiga, sestais posms. No tiem esam aizvadījuši divus Lietuvā, vienu Igaunijā. Pirmais bija šeit Biķerniekos, otrais bija Jēkabpilī. Tā kā sezona ir bijusi interesanta un par to liecina kofērtējuma sezonas. Mums nav vienā klasē zināms čempions. Un līdz ar to pašu šajā sestdienā mēs viņus uzzināsim visus septiņus. Un šis noslēgums būs arī pārsteigumu pilns, jo būs arī vairākas jaunas lietas. Kas tas būs? Jā, nu, mēs tā kā katru gadu kaut ko mēģinam uzlabot un savādāk uztaisīt. Pagājušo gadu mums bija šeit tramplīns uzbērts. Šogad mēs tā kā esam nolēmuši katru reizi tās savādākā konfigurācijā braukt un līdz ar to pašu Biķerniekos vēl nebijis process rallycross trasa pretējā virzienā, kur starts būs tieši šeit, pie skatītāja tribīnes šeit priekšā un sportisti dosies trasē pretējā virzienā. Izaicinājums liels. Strādājam no vakardienas aiz vakardienas, jau diezgan cītīgi, šodien vēl arī daudz darba, bet viss būs kārtībā. Primāri mums ir braucēja un skatītāja drošība, tā kā tas viss tiks līdz galam šodien novests fināla taisnītē, un tad jau šodien sākam trijos treniņus. Un, Edī, kā tad ir? Man jau, protams, kā sievietei šķiet, nu kas tad tur mainās, brauc vienā virzienā vai otrā? Kā ir tev kā braucējam, jo tu esi arī viens no tiem, kurš ir top augšgalā? Viennozīmīgs satraukums ir, tāpēc, kad atkal trasa mainīga, jo pierodumi ir spēks. Līdz ar to tu pierodi, vienkāršāk ir. Šeit, protams, būs viss savādāk, bet mums katram būs savādāk. Tā kā mēs visu sāksim no nulles šoreiz. Un, protams, vēl to visu spilgtumu iedos, kad mēs fināli braucējiem būs jau tumsā, kas iedod vēl tādu nezināmos lielumus, kas notiksies kā. Jāni, no kurienes šādas idejas? Nakts, pretējs virziens? Kā idejas nāk un ģenerējās viņas paši no sevs. Mums patiesībā autosporta visu kolektīvs ir diezgan kreatīvs kolektīvs. Un tad visu laiku viens no sākuma joks jokam galā, beigās tas viss tiek realizēts kaut kādā brīdī. Un šī te nakts pagājušo gadu mēs uzsākām, ļoti forši aizgāja. Un manuprāt, ka šī varētu pat palikt tā tieši nakts sacensība. Kā Latvijas Lietuvas čempionāta noslēdzošā posma tradīcija. Un manuprāt, forša tradīcija. Un pagājušo gadu visi skatītāji un sportisti bija ļoti priecīgi. Un es domāju, ka šogad būs vēl labāk, jo ir vēl visādi pārsteigumi sarūpēt gan skatītājiem, gan arī sportistiem. Tā kā, nu, tas ir mūsu organizātora darbs rūpēties par to, lai būtu pārsteigums savādāk. Visi pierod pie viena un tad jau vairs nav interesanti. Bet kaut kā mēģinam atrast tas laiku kaut ko jaunu, lai būtu kaut kas jauns, foršs un patīkams. Un cik daudz vēl ir atlicis, lai trasa būtu pilnīgā kārtībā? Procentuālā ziņā, kā 15% vēl ir palikuši, bet, kā mēs redzam, jau apkārt viss rosās strādā, dara. Tā kā varbūt jau 12, kamēr mēs šeit runājam. Un kādas ir tavas sajūtas pirms rītdienas? Jo, kā jau mēs runājām, vēl nav skaidrs, kurš uzvarēs, kurš nē. Ir satraukums? Protams, ir satraukums. Puls jau šobrīd jau ir diezgan augstā līmenī, tā kā viennozīmīgi. Līdz finiša karogam nekas nav zināms, tā kā jāsagaida finiša karogs, un tad mēs arī runāsim par sasniegumiem, kurš ko ir izdarījis. Jā, un pirms es vēl nolasu laikaziņas, varbūt varam ātri ieskatīties tajā procesā. Kāds ir starts? Protams, varam redzēt, jā, ka drošība pirmajā vietā, vienmēr galvā ķivera. Un noteikti jums ir arī kāds speciāls starps pareizi. Ir uguns droša apakšveļa un kombinzonas apavi, cimdi. Tā kā viss iekabējums ir ļoti, ar ļoti augstu drošību. Jā, es arī iekāpu pirms tam mašīnā un man ļoti pārsteidza, ka stūra šāda te vienkārši karājās. Un tad tu viņu paņem kā
kā kādu jaku no pakaramā un vienkārši noliec jāsev priekšā. Ļoti... Pretējā gadījumā ir apgrūtināta iekāpšana automašīnā un izkļūšana. Ir būtiski ne tikai iekāpšana, bet arī ātri izkļūšana automašīnas, tāpēc tas ir drošības apsvērums pēc. Nu jā, lūk, tūlīt jau viss būs gatavs startam. Redzēsiet! Kaspars skaņu ātrumu un tiešām vārdu.